Neveiksmīga būvfirmas izvēle Bērzones pagasta iedzīvotājiem liegusi pilnvērtīgu kultūras dzīvi teju 3 gadu garumā. Pērn līgums lausts, būvdarbus pārņēmis cits būvnieks, un nu beidzot ilgi gaidītā Sauliskalna tautasnama pārbūves darbu pirmā kārta ir noslēgusies. Es pārstāvu tautu deju, vidējo deju kolektīvu. Mēs jau divas sezonas esam mīcījušies pa ļoti mazu zālīti, jauniešus izdzinuši ārā no sava centra un divreiz nedēļā mocījušies un tikuši līdz trešajai vietai, lai mēs būtu trešie labākie Latvijā un tiktu uz dziesmu svētkiem. Tāpēc vien mēs esam pelnījuši kaut kādus labākus apstākļus un mēs kā dejotāji un vietējie iedzīvotāji kā baudītāji, nu, lai mēs varētu nu, komfortabli tā kā to kultūru gan nest, gan arī saņemt. Projekts bija vienkāršotā atjaunošana telpu un veiksmīgi to esam faktiski pirmo kārtu mēs esam tikuši līdz galam. Ir atjaunota ieeja, vestibils, toaletes, kāpnes, nu un zāle sakārtota. Ja? Gaidīsim, protams, nākošo iespēju, kad varēsim pabeigt projektu pilnībā un ceram, kad mums tas izdosies. Nu, optimistiski šinī gadā. Lai arī mēs esam varbūt tāds tomēr lauku, tautasnams lauku kultūras iestāde, ka manuprāt tas piedāvājums un tās iespējas, ko mēs varēsim tātad šeit nodrošināt, būs tādā pilsētu līmenī tomēr. Tas ir tas mērķis arī, teiksim, tā renovācijas sākumā, uz ko mēs gājām, ka mēs negribam, teiksim, tā tikai kosmētiski atjaunot, nokrāsot, mazliet pārveidot, bet tātad būt moderni, mūsdienīgi. Un tādi, lai mēs varam uzņemt jaunas, inovatīvas idejas un koncertprogrammas. Ar Madonas Notu pašvaldības un lauku atbalsta dienesta piešķirto finansējumu pirmās kārtas ietveros nodrošināta vides pieejamība, pārbūvētas kāpnes, atjaunota zāle, iegādāti jauni krēsli, atjaunots esošais gaismas aprīkojums, uzsākta ventilācijas sistēmas izbūve un veikti citi darbi. Otrajā kārtā mums ir tātad skatuves pārbūve, skatuves mehānikas pārbūve, ventilācijas mašīnas uzstādīšana. Otrajā kārtai mēs finansējumu meklējam, ceram uz pašvaldības atbalstu un arī esam pārdevuši nedaudz īpašumus, ko mums atļauj ieguldīt šī te objekta tālākajā būvniecībā. Jāpiebilst, ka sākotnēji netik veiksmīgajā stāstā rodam arī kāda pozitīva nots. Kamēr tautasnams pasākumiem slēgts, meklējot telpas koncertiem, izveidojusies lieliska sadarbība ar vietējo baznīcu. Mēs esam ārkārtīgi priecīgi, ka mūsu pagastā ir tāda brīnišķīga vieta kā Bērzones baznīca, kura ir atvērta ne tikai dievlūdzējiem, bet arī pasākumu norisei. Un tātad šī vieta principā lielākoties arī kalpoja kā pasākumu norises vieta. Protams, pasākumu veidi, žanri ir ierobežot šādā pasākumu norises vietā, bet neskatoties to, ka mums būs jauns, izremontēts, renovēts tautasnams, mēs varēsim arī daļu no pasākumiem turpināt arī organizēt Bērzones baznīcā, jo tā vide ir pateicīga īpaši akustiskiem kamer mūzikas koncertiem. Kā atzīst Kristaps Čēls, ideju un ieceru kultūras jomā ir daudz. Ar pilnu atdevi strādāt gatavi ir arī 12 Sauliskalna tautasnama pašdarbības kolektīvi. Vienesot jātic, ka zvaigzne sastāsies tā, lai jauno elpu guvušais tautasnams gada nogalē vērtu durvis un dzīvotu. Sandra Zariņa, Elvis Cāzars, Vidzemes televīzija.